Augusta vidū kāda medicīnas māsa paņēma sev no deguna un kakla izstriepi un analīžu paraugu nosūtīja uz laboratoriju ar cita cilvēka vārdu, lai viņš saņemtu negatīvu testu un varētu aizbraukt ceļojumā uz ārzemēm. Kad par notikušo uzzināja korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas, medmāsa vainu atzina, izdarīto nožēloja un beigās ar prokuroru vienojās par 1500 eiro sodu. Šī ir zināma kā pabeigt krimināla lieta par dokumentu viltošanu, kas saistīta ar COVID-19 saslimšanu. Taču vēl izmeklētas tiek aptuveni 20 lietas un par nopietnākiem pārkāpumiem – fiktīvu COVID-19 vakcinācijas sertifikātu izgatavošanu. Pamatā aizturēts ir zemākā līmeņa medpersonāls, ja tā var teikt. Bet ir arī aizturēti daži ģimenes ārsti, bet nu, detaļās, protams, jā, mēs nevaram izpaust sīkāku informāciju. Vairākās lietās iezīmējas līdzīga neīstu sertifikātu iegādes kārtība. Proti klienti, samaksājot starpniekam naudu, tiek novirzīti pie konkrēta vakcinācijas punkta darbinieka, kurš tikai imitē vakcināciju. Vainu šī vakcīna tiek ievadīta vatē, vai vispār netiek ievadīta, jā, vai ir arī atsevišķi gadījumi, kad plecā tiek ievadīts fizioloģiskais šķīdums un pēc tam persona saņem šo sertifikātu. Vienā no valsts policijas izmeklēšanām ir aizdomas, ka šādi izsniegti aptuveni 200 fiktīvi sertifikāti. Vienīgajā lietā, kas atrodas KNAB, medicīnas darbiniece varētu būt izsniegusi ap 100 viltotiem sertifikātiem. Viņai iespējams palīdzējuši divi starpnieki. Nu jā, viņi visdrīzākais, jāsaka, piegādāja šos te klientus un caur viņiem arī notika kaut kāda naudas plūsma. Bet ne visos gadījumos noteicošais ir nauda, jo ir gadījumi, kad radiniekam neievakcinē vai paziņam labam. Kopš tiesību sargājošās iestādes sākuši šķert COVID-19 sertifikātu viltotājus un kopš dzīve bez sertifikātiem kļuvusi sarežģītāka, augušas arī nelikumīgā pakalpojuma cenas – no dažiem 10 eiro līdz vairākiem simtiem. No 150 līdz 500 eiro, kad šis fenomens būtībā sākās, nu, protams, tur bija, kā mums tagad zināms, analizējot iegūtos pierādījumus, jā, šampānietes, konfektes, un medpersonāls saprata, jā, ka te ir peļņas iespējas, un tad šī cena auga. Pie medicīnas iestāžu darbiniekiem izņemta skaidra nauda pat vairāk 1000 eiro. Vienā no lietām nopirts auto, ko tagad centīsies atzīt par noziedzīgu iegūtu. Bez šīta sertifikāta cilvēkam ir apgrūtinoši strādāt savā darba vietā, ceļot, arī piedalīties kaut kādos kultūras pasākumos. Līdz ar to es domāju, kamēr šīta vīrusa izplatība nebūs pilnībā apkarota, šīta problēma būs ļoti arī aktuāla. Šis ir arī pļaujas laiks krāpniekiem, kuri internetā sola viltotu sertifikātu nokārtot. De facto kādā no lietotnes Telegram čatiem atrada piedāvājumu iegādāties vai no vakcinācijas vai pārslimošanas sertifikātu, kā noprotams Slovākijā reģistrētu. Sarakstē ar mums čata uzturētājs apgalvoja, ka pašam nekur nebūs jādodas, tikai jāsamaksā nauda un jāiedod personas dati. Policijā stāsta, ka pievērsuši uzmanību piedāvājumiem viltotus sertifikātus nopirkt ārvalstīs, bet pamatā šādus sludinājumus publicē krāpnieki. Es domāju, ka jā, visticamāk, nu, jūs nesaņemsiet neko, vai nu jums atsūtīs kaut kādu QR kodu, nezinu, no veļas mašīnas, piemēram, vai no kaut kāda, nu, pilsoņa šīs valsts, jā, bet to jūs nevarēsiet, protams, izmantot. De facto, no kāda mediķa guva apstiprinājumu, ka reizēm vakcinācijas vietā ierodas cilvēki ar svešiem dokumentiem, cenšoties neatļaut vakcinēties kāda cita vietā. Policijā gan par šādiem gadījumiem lietu nav. Tiem, kam izdevies fiktīvu sertifikātu tomēr nopirkt, jāņem vērā, ka koda skeneri jūs varbūt apmānīsiet, bet COVID-19 vīrusu nē. Gadījumi, kad smagi saslimis un slimnīcā nonācis vakcinēts pacients, tiek īpaši analizēti. Mēs pārbaudām antivielas vakcinētiem pacientiem no stacionāriem, kuri ir COVID-pozitīvi pacienti,
Un faktiski tāda veida mēs sagaidām, ka viņam ir antivielas un ir tā vakcīna un ir tas aizsargtitrs, kurš nedod tādu kā smagu saslimšanu vai arī aizsarga pret letālu iznākumu. Ir pacienti, kuriem antivielas labi neizstrādājas, bet parasti vakcinētiem lielākā vai mazākā apmērā tām būtu jābūt. Ja antivielu nav nemaz, tad to jau pieskaita aizdomīgiem gadījumiem. Par septembri mums bija tāda 17 aizdomi. Nu, mēs saucam viņus par aizdomīgiem gadījumiem, kur nebija konstatētas antispaika antivielas, kuras izveidojas pēc vakcinācijas. Nu, tālāk, protams, tas ir klinicistu un citu ārstu darbs izvērtēt, kas tam par iemeslu. Dati par oktobri, kad ievērojami pieauga stacionēto COVID-19 pacientu skaits, vēl nav apkopoti, bet aizdomīgo gadījumu skaits noteikti būs divreiz lielāks. Ņemot vairāk izmeklētājiem aizdomas par simtiem fiktīvu sertifikātu saņēmēju visā Latvijā, KNAB rosina izmaiņas likumā, lai uz izmeklēšanas laiku varētu apturēt iespējams viltoto dokumentu darbību. Diskutējot, arī radās šī ideja par iespēju sertifikātu apturēt. Un kad personai dotu arī iespēju pierādīt, kad viņa šo vakcīnu ir saņēmusi, aizejot laboratoriski nododot analīzes par valsts līdzekļiem. Laboratorija apliecina, ka šāds mehānisms būtu darboties spējīgs. Mēs arī sniedzam atzinumu gan krimināla policijai pēc pieprasījuma, gan KNABam. Līdz ar to tas būtu tikai loģiski arī pašam cilvēkam, pārbaudīties, vai ir tas antivielas, jo nu, tas ir tas aizsardzības mehānisms, kas darbojas. Lai anulētu vakcinācijas sertifikātus, izmeklētājiem ir jāpierāda, ka tie ir viltoti. Līdz šim izdevies no vairākiem simtiem aizdomīgo sertifikātu panākt aptuveni 30 anulēšanu.